Labdien! Labdien! Vai Raimonds Mežiņš būtu? Jūs esat uz cito telefonu, jāzuma, uz cito numuriņu. Jaha. Tas... Es ar Raimondu gribēju runāt. Jā, tas ir ar 12 galā, jā? Ko lūdzu? Tas ir ar 12 galā, jā? Varētu būt, jā. Vai jums ir par rokai tas numuriņš? Tu līdz tās, vienam izklēti, jāsalīdz tās. Jaha, nē, tas nav tas. 268. Jā. 220. 29, 268, 220. Jā. Vēls paldies. Visu labu. Jā, visu labu. Labdien! Jā. Šeit jūs godā Dita Rietuma. Jā. Sakarā ar jūsu darbībām manā īpašumā Izumi. Tas ir jūsu īpašums? Jā. Nu, reģistrācijā ir CIA īpašums. Jā. Sabiedrībā ir ierobežota atbildība. Nu jā, jūs skatāties ārzemju firmu dokumentus, bet mēs runājam par Latviešu biedrības valsts iestādes dokumentāciju. Es jums arī nosūtīju šodien e-pastu, jo tas viss, ko jūs tur esat saveidojis, ir pārsūdzēts dažādās oficiālās firmās. Un vienkārši gribēju lūgt jūs pārliecināties, ka jūs esat saņēmis šo e-pastu. Vai jums ir pieejams internets šobrīd? Jūs viņu ierakstīt tā kā elektroniski veids parakstīt dokumentu atsūtījā? Latvija.lv nefunkcionē un jums tur es sūtīju ļoti veiksmīgi pastus, bet vairāk viņi nepieņem apgabaltiesas pastus kopš aprīļa laikam. Ir atkal kaut kāda mahinācija notikusi tajā portālā. Un Rīgas apgabalties instancēm vairs neko nevar nosūtīt. Tāpēc esmu aizsūtījis jums caur parasto e-pastu, tā kā mēs līdz šim arī esam sazinājušies. Jā, saņēmāt. Saņēmāt, ja? Jā. Lūdzu iepazīstieties un ņemiet vērā. Un lai skaista jums šī vasara. Nu, jums arī. Viss labi. Šis būs tos numurs, uz ko varētu sazvanīt vienmēr. Jā, protams. Ir kādi jautājumi. Jā, protams. Nu, labi, paldies. Viss jauku. Viss labi. Sarunu ar Raimondu Mežiņu. Tiesa izpildītāju. Kurš? Mēlīgi sev sauc. Par valsts darbinieku. Valsts Latvijas Republika darbinieku. Uz sadarbību.